mēs esam iekavējuši tikai nieka 15 minūtes, kas priekš televīzijas ir gauži maz salīdzinoši. Televīzija parasti kavēja kādu stundu. Es pārspīlēju. Un nav pat 15, ir 12 minūtes. Liels paldies, ka atgriezāties šai debatē par, ko mēs saucam par uzņēmējdarbības problēmām, bet tomēr ar uzsvaru uz vārdu iespējām mājokļa renovācijas tirgu. Dāmas un kungi, jūs tiekat vērot arī tiešsaistē, jums jebkuram gan šeit zālē, gan pirmkārt jau paneļu dalībniekiem tiks uzdoti arī jautājumi, bet jūsu debates atstāja profesionāļu ziņā, un tāpēc Juris Grīnvalds, kurš pārstāv firmu Sakred, bet vēl ir aktīvs arī sabiedriskās dzīves būvnieku asociācijās un dažās citās vietās, un ir daļa no šīs konferences iniciatoru grupas, arī, dzen, vai ne, Juri? Arī viņam tad es nododu vārdu, lai turpinātu vadīt, varbūt laiku pa laikam es atļaušos, ja kaut kas parādās internetā neatbildēts šeit, tad iesprauktieties ar interneta jautājumiem. Lūdzu, Juri. Jā, paldies par iespēju. Tātad, dāmas un kungi, šodien šeit pēc pirmās tādas oficiālās daļas mēs gribam parunāt vairāk par tādām tehniskām lietām, un tā mūsu darba grupa šai diskusijai tā arī saucās uzņēmējdarbības problēmas un iespējas mājokļu renovācijas tirgū. Lai arī mēs iepriekš dzirdējām, ka principā jau ir tik labi, ka nav jau par ko runāt attiecībā uz problēmām, ja ir tikai 6%, kas misējās, tad, tad jau laikam, ko mēs runāsim tikai par iespējām, bet mums esot iekšā tajā vidē katru dienu, dažkārt liekas, ka tik spoži viss neiet, un var jau būt, kad ir tā kā tai teicienā, ka mežā starp 100 taisniem kokiem līkos uzreiz pirmos mēs ieraugam un tos taisnos nemaz neredzam. Un tomēr šodien šeit ir aicināti piedalīties dažādi pārstāvi no dažādām asociācijām un no privātā sektora, bet tie cilvēki, kas ikdienā darbojās ar pavisam praktiskām lietām. Un tad mēs arī gribam paskatīties uz šiem jautājumiem, kādas problēmas var rasties, un pats galvenais mūsuprāt ir risinājumi, kā no viņām izvairīties. Un šādā kontekstā es arī varbūt gribētu lūgt mūsu lektors arī runājot stāstīt par to, kā mēs ar tiem instrumentiem, kas šodien ir mūsu rokās, jau, kā mēs varam tikt vaļā arī no tiem pašiem nieka 6%, ko banka savā statistikā rādīja, kur varbūt ne viss ir gājis tik gludi, kā iedzīvotājiem pašiem gribētos.